šeit noteikti ir divas tādas pozitīvas ziņas. Pirmais, tas ir, kā es arī minēju, tad praktiski kopš pagājušā nedēļas, kad stājās spēkā izmaiņas krimināla likumā par šo psihotropo vielu kriminalizāciju, praktiski publiski pieejams tirdzniecības vietas praktiski vairs nav, kā arī saņemot informāciju no mediķiem, mēs redzam, ka arī šo spaiņas lietotāju skaits, kur nokļūst medicīnas iestādēs pēc pārdozēšanām, arī ir samazinājies. Tagad tas noteikti ir šīs tie pozitīvās ziņas, bet ir skaidrs tas, kad psihoaktīvās vielas nav pazudušas no ikdienas. Ja? Mēs redzam, kad ir mainīsies šī tirdzniecības kārtība, jo šī tirdzniecība ir iegājusi tādā pagrīdes formā. Tiek tirgots jau praktiski kā tas arī ir klasiskajām narkotiskajām vielām. Līdz ar to arī policijas darbs ir vērsts uz to, teiksim, tādām pašām metodēm arī atklāt šīs lietas, izmantojot operatīvās darbības likumu.